Tieši pirms gada, decembra beigās, mēs kopā ar ekspertiem izteicām prognozes gan par notikumiem politikā, gan ekonomikā. Tagad ir pienācis laiks palūkoties, cik šīs prognozes ir bijušas precīzes, kas no tā visa, ko toreiz paredzējām, ir piepildījies. Un jāteic, ka gandrīz visas prognozes ir īstenojušās. To, ka šis nebūs viegls gads Latvijas ekonomikā, paredzējām. Bet bija arī skaidrs, ka daudz kas būs atkarīgs gan no notikumiem pasaules ekonomikā, gan no tā, vai Latvijas valdība spēs domāt par mūsu ekonomiku ilgtermiņā. Ja tas nenotiks, tad palielināsies ekonomisko emigrantu skaits. Un tā arī ir noticis. Latvijas valdība tā īsti nav ķērusies pie uzņēmējdarbības stimulēšanas, un šogad no Latvijas aizbraukuši ap 30 tūkstošiem iedzīvotāju, un viņu vidū salīdzinoši daudz vairāk cilvēku ar augstāko izglītību un uzņēmēju nekā pirms tam. Savukārt starp policējiem daudz ir vīlušies savā valstī, kura nespēja nodrošināt godīgu budžeta pārdali, un tāpēc šogad arvien biežāk uzdevuši sev jautājumu – priekš kam es maksāju nodokļus? Pirms gada prognozējām lielāku nodokļu nemaksātāju skaitu, kas, diemžēl, arī ir piepildījies. Mēs arī prognozējām problēmas uzņēmēju un banku savstarpējās attiecībās, kas šogad tiešām ir situšas augstu vilni. Pirms gada valdība prognozēja, ka šogad bezdarbs būs ap 10%. De facto prognozēja būs 13-14%. Realitāte izrādījās vēl skarbāka, un šobrīd reģistrētais bezdarbs ir 15,8%. Darbinieku skaita samazināšana reizē ar algu cirpšanu un kreditēšanas plūsmas apstāšanos šogad radīja strauju patēriņa samazināšanos. 10% augsta inflācija, ar kuru cīnījāmies vēl pirms gada, tagad kļuvusi par vēsturi. Toreiz mēs prognozējām, ka šī gada laikā inflācija strauji pazemināsies un gada beigās pietuvosies nulē vai pat pārvērtīsies par deflāciju. Tā arī ir noticis. Novembrī deflācija, preču un pakalpojumu cenu samazināšanās, bija 1,2%. Pirms gada mēs teicām, ka lats paliks stabils, lai arī runas un baumas par lata devalvāciju būs. Un tā ir noticis. Gada garumā lats izturējis gan runas par devalvāciju, gan uzbrukumu latam šogad ap jāņiem. Latvijas bankas kase tas, protams, patukšoja. Pirms gada mēs prognozējām, ka sociālā neapmierinātība pieaugs un būs arvien vairāk dažādu ekonomiska rakstura streiku un piketu. Šis gads nesa 13. Janvāra notikumus, bauskas protestus, dažādus piketus budžeta apstiprināšanas laikā un tagad izmisušu cilvēku protestu dzīvojot teltīs sniegā un augstumā pie ministru kabineta.